Jāņu rītā ķepa uz sirds ciemojas Vidzemes pusē. Šo māju kalna galā saimnieki izvēlējās glaznainās un tālu pārredzamās vietas dēļ. Pēc pilsētas būrzmas te ir iespēja pabūt mierā un klusumā ne tikai pašiem, bet arī mājas mīlulim, pundurspicam Cēzaram. Cēzariņ, pasties, kas ir atbraucis! Līgo ķepa uz sirds ir klāt! Bet tevis ir ciemiņi, Cēzar! Jo tu nāc tikai tam, kad vairs negaidu to, kad negaidu to. Grupas Prāta vētra mūziķi Māri Mihelsoni un viņa sieva Lauru Mihelsoni lauku dzīvē visvairāk iepriecina iespēja pamainīt aktīvo pilsētas dzīves ritmu pret rāmu ikdienu pie dabas. Abi ir kaislīgi makšķernieki un sēņotāji. Šeit iekoptas nelielas dārzeņu un zaļumu dobītes, daudz augļu koku un krūmu, bet galvenais – milzu teritorija un plašs zālājs. Kad tikko iegādājušies šo īpašumu, abi bija nolēmuši saimniekot ar vērienu. Projekta kartupeļu realizācijā palīdzējis viens no tuvākajiem kaimiņiem. Kā tu viņu stādīsi? Es saku, nu, es tur tā parakšu, es taču sev stādīšu, es tev iestādīšu. Viņš atbrauc ar traktoru un man 4 vagu vietā uztais 15 vagas, un tad viņš man prasa, ar tev kartupeļu ir ko stādīt? Es saku, nav. Es taču tev iestādīšu. Un tā tas process bija no paša sākuma līdz pašām beigām viņš man palīdzēja, un to kartupeļu beigās bija tik daudz, un tas patēriņš bija tik mazs, ka es sapratu īstam, jēgas nav. Taču vislielākā paradīze zemes virsū šeit ir ģimenes mīlulītim Cēzaram. Kad Māris pirms 8 gadiem iepazinies ar Lauru, viņas sunim bijis nepilns gads. Kā tu izdomāji par suni, un es vienmēr saku, ka man suns nāca pūrā. Suns Cēzars ir pūrā. Man atkrita šī te iespēja vai sarežģītība, kādu sunīti ņemt, kur ņemt. Un man nebija izvēles. Suņukam jau savā dzīvē nācies piedzīvot dažādas veselības problēmas. Sākās trahejas deformācija. Tika dotas zāles. Ik pa laikam klepus un smagā elpošana pārgāja, bet pēc tam atsākās no jauna. Jau pētot to padziļinātāk un ejot vēl uz rengeniem, vienā brīdī, vēl gadu vēlāk atklājas, ka tā trahēja, kam ir jābūt kā tādai trubiņai, viņa būtībā ir saplucināta. Rengenā viņu tur jau grūti redzēt, viņam ir grūti elpot kaut kādos brīžos. Nu, tagad viņš ir mierīgs, viņam viss ir labi, viņš elpo absolūti lieliski. Mm-hmm. Protams, ka man bija liels bailes, es sāku viņam ierobežot tur dzīvesveidu, tur garās pastaigas. Māru viņu nes. Nesu mežā. Domādama, ka Cēzaram ir slikti, bet viņam vispār nav slikti. Optimistiskais Māris Cēzaram ir teju vai dieva vietā. Un otrādi, Māris Cēzaru uzmana ik uz soļa. Turklāt, Cēzars ir bijis klāt abu visskaistākajā mūža dienā. Viņš bija pāžiņš. Viņš ir ģimenes locenis. Jā. Viņam bija tauriņš, viņš bija sapucēts. Bet gradzenis viņš nenes. Nevarēja viņu uzpucēt. Man brīžiem liekas, ka mēs esam precējušies ne Cēzara. Bet tas ir joks. Tas, cik daudz reizes dienā Māris piet pie Cēzara, viņš viņu paņem rokās, tad viņš skatās televizoru un kaut kādus, nezinu, raidījumu, kur ir Cēzars, man vajag Cēzars, tad viņš viņu izvelk no gultas apakšas, tad viņš ar viņu staigā, tad viņš viņam iet pie spoguļa kaut ko rāda, tad viņš viņu baro. Tas ir tādā pakāpē tā mīlestība, un arī bērns mējās viņu saka, bet tēt, tu taču negribēji sunīt, mēs tā prasījām sunīt, un pasties tagad uz sevi. Cēzara saimnieks tiešām atzīst, ka nez vai būtu pats saņēmies kļūt par suņa saimnieku. Turklāt, savulaik īpaši skeptiski raudzījies uz nelielu izmēru sunīšiem un viņu saimniecēm. Bija tāds periods gadus 11 atpakaļ, man liekas, ka katrai trešajai meitenei bija mazs sunīts somiņā kaut kur kafēnīcās, un tas likās, ka kāpēc jūs tā darat? Bet tad uzradās Cēzars, un es tās šķirnes tik ļoti labi nepārzinu. Un viņš likās super mīlīgs, super priecīgs, un kā tu viņu var nemīlēt, viņš ir tavs sunīts. Un tas viņa mīlīgais skats, cilvēki joprojām domā, ka viņš ir kucēns, un viņš arī reāli uzvedās kā kucēns bieži vien, pat arī spēlēs. Jā, pat viņš rei kaut kur sabāžas uz galvu zem segas un kaut ko izdomā visādas savu spēles, un baigi forši. Abi saimnieki ir vienis prātis. Ja Cēzars būtu cilvēks, viņš noteikti būtu kinodīva vai rokzvaigzne, jo nemitīgi vēlas atrasties uzmanības centrā.
kas pieprasa, ko viņam vajag, viņš Mārim nāk un viņš to savu ķepušu tā dārta. Viņš ir jākasa. Viņš uzkāp Mārim uz krūtīm un tad viņš uz viņu rūc. Un tas nozīmē to, ka uz viņu ir jāskatās. Un ja man Māris iedod buču, tad viņš rej, jo viņam vajag Māra uzmanību. Savukārt Māris ikdienu pavada nepārtraukti lauzot galvu, vai Cēzars viņu ir ierakstījis savu draugu sarakstā. Es viņam visu laiku prasu, kad es varēšu tapt par viņu čomiņu, un Laura man saka, bet viņš jau sen ir tavs, ne, tu jau sen esi viņa čomiņš. Bet, nu, tas ir man tāds čomiņš, draugs. Viņš saka, bet tu, Cēzars, man nav atbildējis. Es saku, kā viņam vēl pateikt? Viņš tev iet visur līdzi, viņš tev mašīnā mēģina klēpī iekāpt, un tad mēs tur domājam, kā viņš tur, lai nesēž klēpī, un viņš visur Māri gaida, kā viņš iziet pa durvīm. Bet, Cēzar, vai es esmu tavs čomiņš? Tomēr gadi iet uz priekšu, un doma par mīluļa zaudēšanu, tāpat kā jebkuru mīlošu saimnieku, arī Laura un Māri spēja izsist no sliedēm. Es paraudu, un tad Māris smējās, viņš saka, lai es beidzu apbedīgu suni, ka viņam viss ir kārtībā. Jā, Laura, ja kaut kas var notikt slikts, jau pēc gadiem pieciem viņš šodien jau raudās. Un tā kā, man liekas, kas tev ir? Nu, viss ir labi. Tas ir mans pirmais dzīvnieks manā mūžā, un es nezinu, kā tas ir. Tas ir droši vien šausmīgs brīdis, kad viņš pēkšņi vairs vienā dienā nav. Bet nu, es arī par to nedomāju, un es mēģinu šo domu vispār, pat viņas priekš manis nav. Un es dzīvoju tā, forši, ka viņš ir. Cezriņa, Cezriņa. Cezam ir pase, un tu rakstīts lolojumu, dzīvnieka pase, un viņš saka, ka tas ir lolītis, tas ir mūsu lolojums, mēs viņu lolojam. Un tad mēs arī runājam par to, ka nu, mēs esam visa viņa dzīve, ja viņš ir tikai kaut kāds posms mūsu dzīvē, tad mēs esam viss, kas viņam ir, un tad mums ir jādara viss, lai viņam būtu tā katru dienu piepildīt. Bet Jāņi jau nebūtu nekādi svētki bez svētku galda un dažādiem labumiem. Pēc neliela brīža arī jūs uzzināsiet veselīgu gardumu receptes, kas domātas tieši suņiem. Vai tās būs gana labas, to, protams, novērtēs Cēzars. Laura un Māris šodien dalīsies ar jaunu, vienkārši pagatavojamu, turklāt suņa veselībai gluži nekaitīgu gardumu recepti. Ja Mārim nav prāta vētras koncertu, tad Jāņus parasti Mihelsoni svin lauku mājās. Protams, ka katrā svētku ēdienreizē pie galda vai turpat līdzās atrodas arī Cēzars. Viesi jau zina, ka saimnieku suni labāk necienāt. Ja tomēr gribas suņuku nedaudz iepriecināt, iepriekš saimniekiem ir jāpajautā vai drīkst. Tomēr Cēzara lutināšanā kāja visbiežāk paslīd pašam saimniekam. Jā, tas ir interesanti. Viņš tieši nāk pie manis. Tie sēž daudz riņķī, tad neskāpēc Cēzars ir pie manis nāk un kasa man kāju. Ko tu gribi? Kur palika gurķis, ko? Šodien Jāņu dienas rītā Cēzars ir iecelts gaviļnieka kārtā un jājautā, ko garšīgu pagatavot jubilāram. Mēs taisīsim sev ēst, bet galvenokārt mēs esam šeit sapulcējušies, lai svinētu Jāņus. Un šo mēs varētu šodien saukt par Jāni. Oficiālais Jānka. Cēzars Jānis. Piedāvāsim nedaudz mocerēlu. Jūs neapteiksieties, ko? Nē, vēl nē. Un kefīrs arī būs Cēzaram. Skatīsimies pēc tam dienas gaitā, kas notiek ar Cēzara. Puncīti? Jā. Tātad recepte ir šāda. Svaigi gurķi un burkāni kefīra mērcē, kā arī neliels gabaliņš mocarellas siera ir suņa veselībai nekaitīgi našķi. Laurai un Mārim savā ziņā ir paveicies, jo Cēzars ir veselīgu gardumu piekritējs. Viņam ļoti garšo gan dažādi augļi, gan īpaši favorīti ir gurķi un zemenes. Kāds ogu krūms vai augļu kociņš īpaši Cēzaram Mihelsona dārzā nav stādīts, jo visus ogu krūmus špiciņš tāpat uzskatot par savējiem. Turklāt Cēzars ir visēdājs un ir ar mieru nogaršot pilnīgi visu. Vai arī, mēs dodamies uz kādu zooveikalu, kur sunītam dod pagaršot, tad Cēzars laikam pagaršo visu, vēlas viņš visu un redzēs, ko viņš teiks par burkānu tavā jaunajā receptē, jo burkāns viņam ir tāds jaunums dzīvē. Bet mēs mānīsim viņu ar to, ka skaties, mēs teiksim, vai kuka. Jo galvenais ir, kā tu to pasniedz, jā, ja tu pasniedz to tā, kad ar lielu intrigu, es domāju, Cēzars būs ārkārtīgi apmierināts.
Cezar, kas tur ir? Kas tur ir? Nu, jā. Cezar, siers. Labs suns. No, labs suns. Mihelsonu Jāņu svinēšanas tradīcijas ir kopīgs brauciens pēc mējām, bet 23. jūnija vakarā galvenais šefpavārs ir Māris, kurš vienmēr vāra zupu. Nu, jau pēdējos gadus arī ģitāra piedalās mūsu līgošanā. Mums ir sava dziesma grāmata, mums jau ir 7 dziesmas, mēs sākām ar 3, nu jau ir 7. Apgūvis dažus akordus un tos akordus, kurus es varu, tās dziesmas arī tiek dziedāts. Man būs jāapgūst uz jauno gadu atkal klāt kā 2-3, un tad jau repertuārs paplašināsies. Māris nav no tiem mūziķiem, kam brīvdienās par darbu labāk neieminēties, un ir iniciators kopdziedāšanai pie ugunskura. Protams, ja tev to liek darīt vai lūdz darīt katrā saiešanas reizē, varbūt tad... Nu, tad ir tā, bet to parasti droši vien liek, nu, vai jautā ģitāristam Jubaltam Jānim, sveiciens tev Jāņos Jāni. Jo visi zina, ka viņš ir labs ar to, ko viņš dara ar ģitāru, un tad jā, tad. Bet par cik es nespēlēju ģitāru, tad neviens arī no manis negaida. Ātri vien gurķi un burkāni ir sagriesti. Kefīrs uzservēts mazajā glāzītē, bet mazās mocarella bumbiņas pārgrieztas uz pusēm. Ieliekam smuki bļodiņā. Gaidi, netrako. Ai, dieviņ. Kefīrs un tā. Burkānu tu ēdīsi, Cezar? Skaidrs, ka jā. Ir ērti tā ēst? Nezinu. Tev ir ērti tā ēst? Nē. Burkāns nebūs. Burkāns būs man. Burkāns būs tev, labi. Ja. Pēc kā gurķis mums patīk. Gardumu degustēšana notiek bez pārsteigumiem. Gurķis allaž ir Cēzara iemīļotais kārums, bet mocarella siera pusbumbiņu gaviļnieks norīja vienā piegājienā. Visbeidzot, par labu esam tiek atzīts arī kefīrā pamērcēts burkāns. Nu, varbūt jā. Tomēr būs burkāns, Cēzara. Viņš kā zupiņā kādreiz. Nu, nē, tādu vārītu viņš mierīgi ēst uz frikadeļu zupu, kādreiz viņam tiek arī doķepu. Uz sirds. Tev viņam jāiedod, ir kaut kas tagad, viņš iedeva ķēpu. Nevar viņu mānīt. No ķēpu.